sākt gribētu ar šādu tādu aktualitāšu apskatīšanu. Un pirmā no tām, protams, ka vislielākā tieši saistīta šodien ir arī tas pulksteņu lieta, pulksteņu pārgriešana. Mēs pārējām no ziemas laika uz vasaras laiku. Vai nav super? Vai nav super? Kurš ir par? Lūdzu, kaut kādu troksni. Kurš ir pret? No, super, tie paši cilvēki ir gan par, gan pret. Līdz ar to viss mums ir ļoti labi un skaidrs zināms. Man ir, zini, pārdomas šī sakarā. Kungi, iespējams, jums arī ir, droši pievienojieties. Kas ir forši, ka mūsdienās tās mobilās tehnoloģijas, ja viss ir tik ļoti attīstījušās, ka paši pārregulējās? Man, piemēram, telefons pats pāriet. Ir vēl kāds? Man arī. Tev arī? Jā. Aiziet. Kuram telefons ir tik netapīgs, ka pats nepāriet? Lūdzu. Tādā ziņā, no vienas puses forši, no vienas puses nekad nevar zināt. Bet galvenais, man liekas, ir izlemt, kurā laika joslā jūs dzīvojat. Jo, ja jūs nevarat izlemt, tad jums būs līdzīgi kā vīrietim attālā. Palūkšu. Redzat, ja cilvēks nav izlēmis līdz galam, tad bikses it kā simbolizē, ka viņš grib maskēties, bet jaka, ka viņš grib, lai viņu pamana. Tad vai izdomā. Tas ir tas, ko man gribas teikt. Bet tā ir viena lieta. Tā ir viena lieta bibliotēka. Bibliotēka vēl joprojām mums nebeidz pārsteigt. Gaismas pils, ja, spīguļo ar vienu vairāk. Pagājušā nedēļa parādījās ziņas, ka problēmas ar jumtu. Mediji ziņoja ļoti kaut ko ļoti apšaubāmu, ja ka jumtā ir tece, un bibliotēka viņus izlaboja, ka ir nevis tece, bet sūce. Zini, kā bibliotēkai tu nevari pārmest nu, kaut ko nekonkrētu. Jo sūce, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Ja jūs sapat, sūce ir tas, kas nāk pēc teces. Nē, otrādā. Tece un tad sūce. Nē, sūce un tad tece. Redzat, cik grūti. Ir kā mēdieši to tika galā. Ja loģiski, sūces rezultātā veidojas pilis, kuras sāk tecēt. Principā mēdieši soli uz priekšu, kas ir nožālojami. Viņi pareģo to, kas nav. Tu tā, kas sāks tecēt, tad viņi teiks, ka plūdi bibliotēkā ir. Nē, tikko tecēt sāka. Un, kas interesanti, vai jūs zinat visu šo stāstu, vai jūs domājat, kas tad fantazē? Viss dzirdēja? Ja, ļoti labi. Un jūs izlasījāt arī, nu, kas ir iemesls? Putni. Putni knābā ārā silikonu. Viņi arī gribas, zina, apgreidoties. Man jās, vai nu viņi narkomāni kaut kādi, ja? Riktīgi kaut ko viņi grib noķert kaut kādu fanu. Vai arī tā ir gaismas pils. Zin kā, un iespējams viņi būvēta pēc kādām sanlatviešu tradīcijām un pildīta, viss tas ir nevis vienkārši silikons, bet kaut kādu ķirbju kliju sēklu maisījums. Nu, lai būtu tautiski. Iespējams tāpēc, bet kaut gan, es nezinu, kāpēc viņi bija par to pārsteigti un kāpēc viņi par to nebija padomājuši jau iepriekš, jo tā ir gaismas pils, ja? Tas ir stikla kalns, 7 kraukļi, ja tur galā jau ir paredzēti, jau Rainis jau bija viņus ieplānojis. Tā kā simpunk, ka būs putni tur augšā. Ja izlasiet taču gabalu līdz galam pirms būvējiet. Rainis jau rakstot nebija iedomājis, kāds uz tās muļķis un būvēs šito. Stikla kalns! Kaut ko? Kurš to būtu iedomājies? Jebkurā gadījumā gaidām vēl arī meiteni, kas tur uzkāps augšā un aizmigs. Un tā kaut pāris bembistas, kas vilks augšā. Kas vēl kolosāls? Jā, Jānim šodien dzimšanas diena! Obā! Jā! Nu, ne man! Es visu domāju. Nē, 100 punktu kādam Jānim dzimšanas diena. Cik Jāņa Latvijā ir. Tad es šodien dzirdēju, ka šodien Meža parkā notika pretstresa skrējiens. Un es uzreiz iedomājos, kāpēc pretstresa skrējiens nenotika pagājušajā nedēļā Biķernieku mežā. Ka būtu noderējis, ne, tāds višķiņ kaut kas. Jo, ja tagad tur notiks kaut kāds skrējiens Biķernieku mežā, tad skrējējiem ir jāizstās aptuveni šādi. Kā es iedomājos, ja nu, lai jūs vispār iedomātos, ka tur var vilkt iekšā. Bet jebkurā gadījumā pāris dienas apakaļ, 27. marts, mums bija kolosāls vēlens notikums teātra dienas. Un kā es varu uzzināt, ka ir teātra dienas, vismaz man ir viens vienkāršs veids. Tagad ieeju sociālajos tīklos un ieraugu šādu tipa bildes. Ja, kad mums cienījumi aktieri čaļi sāk pārģērties pa meitenēm, zini, teātra diena ir klāt. Un dziļa vielāca mums sagatavojas arī teātra dienas popūriju. Trīs runči kādā krogā par Rīgas jumtiem dzied, par jaunību, kas garām
un arī šķērsāmie. Jo tu esi dzīvs, tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Vienā vieta uz brieža vēl brīva. Ko? Tas tev, Jāni. Paldies. Ja tu man esi, man nevajag ne debesis, ne zemi, ja tu man...